projekta sākumā Lijā finansēja 3D auduma izstrādāšanu. 3D tas nozīmē, ka ar sensoru palīdzību var attēlot, kā izskatās sensoru izvietojums 3D plaknē, pieņemsim kaut kādam audumam. Un, ja pastāst uz ekrānu, tad tie dati visi tiek sakompilēti un savākti. Tur, protams, jāraksta ir vesels liels skaits ar algoritmiem. Un pamatā ir tādi mazi sensori, kas ir iebūvēti tajā korpusā, un viņš ir saucās inclinometer. Mēs nonācām pie secinājuma, ka ar šādiem sensoriem varētu monitorēt arī kādas virsmas. Tas varētu būt vai nu sijas lielām celtnēm, vai nu tiltus, vai kaut kādus vēl industriālus celtniecības objektus. Tikai tad vajag salikt nevis tā kā audumā 3, 4, 5 rindās sensorus, kas tur ir kādi 30 vai 50 gabali, bet tur salikt šādus sensorus, 20 vai 30, skatoties, cik garš ir tas objekts. Viņus ir jāsaslēdz vienmēr virknē, viens aiz otra, daudz. 10, 20, pat 100. Un te zinātnieki izgudro speciālu algoritmu, kur var nodot informāciju no viena moduļa uz otru, uz trešo, uz ceturto, un tas viss iet caur vienu kabeli. Tas ir ļoti grūti, ļoti sarežģīti, bet kāds tomēr kā no zinātnieku puses izdomāja, kā to sistēmu sataisīt, lai nebūtu jāizmanto 20 kabeļu. Kā vispār pasaulē 3D formas nosaka? Parasti tā pieeja ir tā, ka to vieta novērt no attāluma vai skatās turienu ar kameru vai ar lāzeru. Kāpēc šī ideja ir tāda inovatīva, te tos sensorus vienkārši liek tam objektam virsū. Un tad uzreiz atkrīt tādas problēmas, piemēram, ka kāds aiziet priekšā tam sensoram netīšām, piemēram. Tā ideja bija, ka varētu šo tehnoloģiju notestēt uz tiltiem. Mēs sazinājāmies ar būvniecības kompānija, kas tajā laikā Daugavpilī taisīja mašīnu pārvadu pār dzelzceļa tiltam, un mēs uzstādījām 50 metru sensoru ķēdi uz tilta konstrukcijas nesošās, un tur varēja redzēt, ka tās mašīnas piebrauc kā tas tilts ielietas, un kad mašīnas nobrauc tiltas, atgriežas atpakaļ tajā stāvoklī, kādā viņš bija iepriekš. Šo risinājumu iegādājās viena diezgan liela firma, kas nodarbojās ar industriālo būvju projektēšanu. Tas ir, viņi nosaka, kas tiks tur izmantots, kas neiztiks, kas to monitorēs, ko nemonitorēs, cik stāvi būs. Un viņi projektē gan pazemes stāvvietas, gan tiltus. Un taisni projektētājs nosaka, kā izmantot šo būvi, kā viņu uzturēt kārtībā un kā monitorēt viņas stāvokli. Un tādējādi tas firmas vadība uzskatīja, ka šāds risinājums viņam būs ļoti noderīgs, ka viņi varēs iekļaut viņu dažādās būvēs. Un līdz ar to, protams, viņi dabūs daudz vairāk ienākumu, nekā pārdodot projektu bez monitoringa.